Es dodu vārdu Inai Djerihai. Labdien, paldies par prezentāciju. Saņēmu jautājumus uz dažiem saviem jautājumiem. Kopumā noskatīju 13. Uzdošu vēl dažus, uz kuriem jautājumus neesmu saņēmusi. Lieta tāda, ka novērojams liels skaits sūdzību sakarā ar siltumservis Rīga saistību izpildi. Kā ilga reakcija uz izsaukumiem, kavēšanas vai pilnīga saistība neizpildi. Sakiet, lūdzu, kādi soda mēri uz līguma pamata no Rīgas nav pārvaldnieka puses tika pielietoti pret siltumservisu Rīgā un cik tādu gadījumu ir bijis? Un ko Rīgas nav pārvaldnieks plāno darīt, lai uzlabotu šīs organizācijas darbu? Un lūdzu, arī pasakiet, ir dati, ka Rīgas nav pārvaldnieks saņem viens konkrēts mājas Sarkona Daugavas ielā, jā, ka Rīgas nav pārvaldnieks saņem 16 centus par kvadrātmetru gadā, bet pārskaitas ir siltumservisam 3,5 centi par kvadrātmetru. Vai tā ir taisnība? Nu, par šiem centiem jūs nu, tad vajag konkrēti nemācējuši atbildēt. Berhard, man liekas, ka mums uz šiem pakalpojumiem nav peļņa rēķināt. Man vienkārši atbildi par to būtu sekojoša. Rēķina tiek sagatavota automātiskā režīmā uz mājām atbilstoši saņemtajiem līgumiem, un arī norēķina faktiski tiek piesaistīta automātiskā režīmā. Ņemot vērā, ka siltums, kā mēs to saucam, īstenībā sastāv no trīs sastāvdaļām, droši vien jāsaprot, vai klienti ir pareizi tad izpratuši šo te dalījumu, jo mēs zinām, ir apkure, ir ūdens cirkulācija un ir šita ūdens uzsildīšana. Tarifs kopējais, kas ir patērēts uz māju, viņš ir, protams, kopējais apstiprinātais, kā sadalās par šiem pakalpojumiem, tas vienmēr būs atkarīgs no tā, kā pakalpojumi tiek lietoti. Vairāk vai mazāk, piemēram, ūdens tiek patērēts un tā tālāk. Šo konkrētu jautājumu atliksim, es uzdošu to rakstiski, varbūt jūs varēsiet izskaidrot. Pastāstiet lūdzu par siltumservis Rīga saistību izpildi. Ja? Kāpēc ir tik daudz sūdzību no iedzīvotāju pusi un kā jūs to risināt? Nu, mums nav ļoti daudz sūdzību par Rīgas siltumservisu. Esmu sadzirdējis, ka vēsturiski šis uzņēmums sāk sniegt pakalpojumu, pārņemot mājas no Rīgas siltuma, saprotot šo apjomu objektus, iepazīstot, ka tā ir bijis kādreiz. Nu, šobrīd nu, arī tas sūdzību apjoms pamatā tomēr ir saistīts ar jau minēto atgaisošanas problēmu, ka cilvēki, tad nākamais ir, ka cilvēki paši veic kaut kādas manipulācijas, noslēdz stāvvadus un vienam ir karsti, otram ir augsti, un aizgriežot radiators ir sistēmas, kur kaimiņam nesild vispār, tad iespējams kaut kāda reaģēšana uz avārijas situācijām. Bet kopumā es teiktu, ka šobrīd mums nav tāda masīva sūdzība apjoms par Rīgas siltumu. Protams, šis siltumservis, protams, šis apjoms palielinās brīdī, kad tiek pieslēgta apkuri, jo cilvēki sāk salt, viņiem ir atgaisot radiatoru, kāds ir mainījis radiators, nolaidis apkuras stāvvadus. Tās ir tādas situācijas jautājums risinājums šim līgumam. Nu, šis līgums šogad beidzās. Un kas būs pēc šī līguma? Mūsu redzējums ir, ka mēs vairs šādu monopolu nepieļausim Rīgā, ka ir vairāki varianti. Viens ir, ka mēs veidojam vismaz kaut kādā sadaļā savu pakalpojumu, spēju sniegt šo pakalpojumu. Protams, ne visā Rīgā, otrs mēs dalīsim Rīgu vairākās daļās. Mēs patreiz kā reizes mēs gatavojam šo iepirkumu un mēs redzam, kad ir pakalpojums sniedzēji, ir tas pats Rīgas siltums ir ieinteresēts šajā pakalpojumā. Tāpatās arī Rīgas siltums servis sastāv no vismaz 3 vai 4 uzņēmumiem. Iespējams, sadalot Rīgu mazākās daļās, mums nebūs vairs šāds monopolists vajadzīgs, kāds ir, diemžēl, izveidots 18. Gadā, uztaisot šādu mega iepirkumu pa 25 miljoniem un noliekot rīdziniekus ķilnieku lomā un arī šī brīža uzņēmuma vadību.
Paldies. Kā liftiem. Paldies. Jā, tā ir jauna informācija. Sakiet, lūdzu, vai Rīgas namu pārvaldnieks plāno organizēt kapņu telpu remontdarbus? Protams, mēs katru gadu veicam apmēram 100 kāpņu telpu remontdarbus, bet kāpņu telpu remontdarbi, tāpatās kā jebkuri remontdarbi, tiek veikti par mājai pieejamiem līdzekļiem. Un ja uzturēšanas darba plānā mājai kā primārās ir, teiksim, komunikācija vai kaut kāda cita priekšavārijas situācija novēršanas, teiksim, trūbu maiņas, Tad nu, vispirms šādu darbu tiek veikt, jo nu, arī kāpņu telpu remonts, ja tā ir trīs kāpņu telpu māja, nu, tas ir būtisks naudas apjoms. Mēs nefinansējam savus klientus. Mēs strādājam ar naudas apjomu, ko viņi nodrošina. Un piedāvājam darbu veikšanas secību. Māja vienmēr var, nu tāds mehānisms tāds, mēs oktobrī aizsūtam šos plānu, kādām viņām vajadzētu būt mūsu prāt, un tad māja var lemt, nu ja viņi negrib mainīt jumtu vai trubas, nu tad viņi var lemt, okay, mēs balsojam un var remontējam pa mūsu naudu kāpņu telpas, bet nu, tomēr lielākā daļā gadījumā iedzīvotājs saprot, ka tomēr kāpņu telpa ir smukuma lieta, ka būtiskāk ir kaut kādas tomēr svarīgākas lietas remontēt. Tā kā šeit būtiski atzīmēt ir atbildība, kas iestājās, ja tiek likts, piemēram, labiekārtošanas lietas priekšā inženieru komunikācijām, kurām nonākot avārijas situācijā tiek nodarīt zaudējumi, tad jau tā ir mājas kopīšnieku atbildība. Ja nav veikts, pēc inženieru komunikāciju nomainis, kur viņas ir jau nokalpojuši savu laiku. Tas viennozīmīgi, ja, bet tās mājas, kuras nevar savākties un izveidot biedrību, viņiem parasti ir tas nolietotas kāpņu telpas, uz kuriem vienkārši kauns skatīties. Viņiem tiešām vairāk kā 20 gadi nav veikts remonts, un dažreiz tur jau pat nav smukuma lieta, bet ir avārijas situācija. Ja vēlaties, es varu piesūtīt bildes. Nu, ja mēs runājam, varbūt tad atsūtiet konkrētas adreses, vienkārši, ja jums cilvēki, jums personīgi sūdzās, mēs te varam iedot jums argumentāciju, iespējams, ka viņiem vienkārši nauda nav. Un jo tiešām ir daudz Rīgas iedzīvotāji, kas uzskata, ka nevis, ka remonti tiek veikti par Rīgas domas vai par Rīgas nam pārvaldnieku līdzekļiem, cilvēki vēl joprojām nesaprot, ka viņiem pašiem šie līdzekļi ir jānodrošina. Tā ir problēma, jā. Bet vienlaicīgi droši vien ir jāatzīmē, ka biedrības esamība vai neesamība nav tas rādītājs. Ir mājas, kur ir ļoti laba maksāšanas disciplīna, kur aktīvi iesaistās arī bez biedrības, iesaistās lēmumu pieņemšanā un veic vajadzīgos remontdarbus. Tieši tā lemjot, kas būs prioritārāks, kas sekundārāks. Tā ka tas jebkurā gadījumā būs arī atkarīgs no pašas mājas kopīpašnieku aktivitātes, uzņemoties atbildību par savu īpašumu. Tā ir taisnība, es arī cilvēkus mācu, ka viņu īpašums ir viņa atbildība, bet nu tomēr. Tā sakiet, lūdzu, vai Rīgas namu pārvaldnieks uzņemsies jautājumu par lodžiju iestiklošanu? Piedāvājums nu, jūsu klientiem ir izstrādā 2-3 variantus, būtu direkt konkrētam mājas tipam, lai iedzīvotāji varētu izvēlēties vienu variantu un tādā veidā visi iestiklotu savas lodžijas bez papildu saskaņošanām. Mēs runājam par kaut kādu tas tipveidu risinājumu. Nu, droši vien, ka nu, tas tā kā vairāk mēs vismaz redzētu, ja Rīgas doma mums to uzdos, mēs, protams, varam darīt deleģējumu ietvarā, bet nu, tas tomēr vairāk būtu attīstības departamenta būvvaldes tā kā jautājums, jo mēs pārvaldam kaut galā tikai pusi no Rīgas, pat mazākā pusi no Rīgas mājām, un nu, šādu tipveidu risinājumu. Mēs jau tagad strādājam pie tipveidu risinājumu atkritumu novietnēm, kas arī, nu, principā, nebūtu mūsu līmeņa jautājums, bet tomēr jau Rīgas domas jautājums. Tā kā, nu, es domāju, tā ir atbilde, ka vajadzētu tad šodien drīzāk griezties pie attīstības departamenta. Nu, jums ja tā tomēr problēma ir visai Rīgai, ne tikai mūsu klientiem. Gal galā nu, mūsu izmaksas tiek, ja mēs pie šo pasākumu veicam, nu, tās ir izmaksas. Mums ir jāpasūt, jāmaksā.
Un nu tad, kāpēc viņas tiek attiecināts tieši uz mūsu klientiem un, vis, un izmantos pēc tam visu Rīgas iedzīvotāju? Nav obligāti jāizmanto visiem Rīgas iedzīvotājiem, vienkārši jautājums ar konkrētu un jūsu klientiem. Tām mājām, kuras apsaimnieko Rīgas nama pārvaldnieks. Nu, padomājiet par šo, par šo lūdzu. Nu, mēs vairāk tā kā šo, visu šo energoefektivitātes jautājumu kontekstā mēs mēģinām saprast, kā varētu tikt līdz kaut kādiem tipveida siltināšanas projektiem. Tā, ja tādā kontekstā to varētu risināt, jo iespējams, ka loģiju aiztiklošana arī varētu būt viena no siltināšanas energoefektivitātes tādiem risinājumiem, ka tādā griezumā tas varētu tikt risināts, bet vai mēs tiešām strādāsim, mums ir tik daudz kolēģis rādīja to prezentāciju, tur ir vairāk kā 10 dažādas sēriju veidu māju, nu vai mēs tagad katram projektam risināsim nelikumīgās būvniecības legalizāciju, nu šobrīd es nevaru to apsolīt. Mm-hmm. Tā ir nelikumīgā būvniecība no iedzīvotāju puses šobrīd. Tā kā, lūdzu, runājot par siltināšanu, kur cilvēkiem būtu jāgriežas, ja viņi grib atjaunot un siltināt savu māju? Un kāds būtu process un pa cik palielināsies viņu rēķini? Paņemot kredītu atmā. Šis pieslēdzās atpakaļ Unguru kungs. Varbūt tās Jāni īsi. Jā. Ja iedzīvotājiem ir interesi, tad vēlamākais būtu, mums ir Rīgas nama pārvaldniekam ir ēpas siltināšana RN pārvaldnieks, kur iedzīvotāji var arī rakstīt savus jautājumus, un tas ir tas labākais variants, jo vienkārši tad, teiksim, šis ēpas arī patiešo nonāk pie manīm, un tad ar viņiem arī sazinos, un tālāk tad jau es komunicēju un informēju par tiem procesiem. Par rēķiniem, teiksim tā, jebkurā gadījumā tas stāsts, kad tiek ietaupīts un jāmaksā ir mazāk, tas tā, diemžēl, nav. Pie rēķiniem summa nāk, šeit mēs runājam par kaut kādiem, nu, vidēji tie 10 eiro, bet tas ir vidēji. Jaunajā programmā ir jāsāst, ka varbūt pat summa būs nedaudz lielāka, jo vienkārši tāpēc, ka tā atbalsta intensitāte būs zemāka, no pieejamais atbalsta apjoms. Tas, Jāni, tas ir 10 eiro uz dzīvokli? Uz vidējais dzīvokli, bet tas ir uz vidējā izmēra dzīvokli, protams, jo lielāks dzīvoklis, jo tās izmaksas ir lielākas, un tāpēc ir grūti pateikt precīzi, tas jāsās katrs individuāls gadījums atsevišķi. Tas ir uz cik gadiem aptuveni? Reiknos 15 gadiem. Uh-huh, paldies. Tā, vēl viens jautājums. Sakiet, lūdzu, Rīgas nama pārvaldnieks izmanto klienta e-pastus, lai sūtītu paziņojumus par piestādītiem rēķiniem. Tas ļoti labi strādā. Paldies jums par to. Sakiet, lūdzu, kāpēc jūs neizmantojat to pašu mehānismu sanāksmes sasaukšanai vai informācijas sniegšanai sakarā ar planotiem remontdarbiem, piemēram, ar balkonu remontu, jo ir bijuši gadījumi, kad iedzīvotāji vienkārši nav varējuši izlasīt kāpņu telpas izliktus paziņojumus, līdz ar to nebija ieradušies uz sanāksmi vai nav sazinājušies par, ar pārvaldnieku sakarā ar planveida remontiem. Nu, es nedaudz pirms tās atbildes iestarpināšu. Šo tad arī paņemsim, kā sēdzis to pēdējo jautājumu. Vairums deputāti arī piekrita, ka mēs varam paturpināt tos jautājumus arī citviet. Daudziem šobrīd tomēr trijos bija ieplānota pasākuma, kurus nezināju. Mums oriģinālais plāns varbūt bija nedaudz ilgāk šo komitejas sēdi, bet tad paņemam šo kā pēdējo jautājumu un šajā reizē noslēdzam paturpināt vēlāk. Izskatās, ka tam viss arī piekrīt, jā. Jā, nu, es sapratu jautājumu, nu, tad principā mēs, varbūt tās kaut kāda kļūda, vai es nezinu, vai nav bijis zināms e-pasts, jo ne visiem klientiem mums ir e-pasts, bet šobrīd jau mēs, teiksim, informējam gan par remontdarbiem, deratizāciju un citiem šādiem svarīgiem pasākumiem, kas mājās ir paredzēti, mēs šobrīd jau informējam, izmantojot e-pastu. Bet, nu jā, nu, atgriežoties pa nākotni, nu tad šogad šos jautājumus līdz šī gada beigām vajadzētu sākt risināt jau tajā visu sistēmas platformē. Vai pareizi jūs informējat, ja jums ir vairākas mājas, kur ir paredzēti kaut kādi remontdarbi, bet ja konkrētai mājai, pieņemsim, ir paredzēts tur labot balkonus, tad attiecīgi šiem iedzīvotājiem netiek izsūtīti e-pasti. Tā sazināšana notiek tikai caur, komunikācija notiek caur kāpju telpām. Leiškalna kungs, varat nokomentēt precīzāk?
Droši vien būtu interesanti arī redzēt konkrētu adresu un konkrēto gadījumu, jo šo jautājumu varētu sadalīt divās daļās. Pirmā daļa droši vien būtu informēšana par kopības lēmumiem. Tad par kopības lēmumiem jāsaka, ir apstiprināta kārtība, kāds ir jādara, kādā veidā jāinformē katrs īpašnieks. Ja? Līdz ar to mēs informējam arī šo informāciju ievietojot paskatīties ne tikai kāpņu telpās, bet runājot par šo te informēšanu par remontdarbiem, ne šobrīd šī praksa tiek maksimāli attīstīta, mēs informējam šobrīd par remontdarbiem. Parasti iepriekš, jā, tas bija tikai kāpņu telpā šis te paziņojums, bet aizvien biežāk mēs izmantojam šos paziņojumus e-pastus un citu veidu informāciju, lai klients saņemtu informāciju arī par remontdarbiem. Turpmāk mēs izmantosim arī SMS-u un paplašināsim šos te kontakta e-pastu skaitu. Bet, ja jums ir konkrēta adrese, jūs varētu mums dot pārbaudē, lai mēs saprastu, kurā vietā un kāpēc ir šāda veida komunikācijas kļūda. Paldies, man ir konkrēta adrese. Es ierakstīšu, uzrakstīšu atsevišķu e-pastu ar jautājumu. Paldies. Tas arī viss.